Labvakar, dalībnieki dzird un redz. Jā, Ierakstiet, redzam. lūdzu, čatā. Reku jau raksta, labvakar, redz un dzird. Ok. Tad es domāju, mēs varam lēnām garā sākt. Tad šis ir pasākums, ko rīko Latvijas permakultūras biedrība. Mums tāds izveidojusies ir tradīcija katru trešdienu stāstīt par permakultūras tēmām. Tā šovakar tēma būs vairāk tā kā dalībnieku veidot, kur ir jautājumi, ko ir no permakultūras biedrības 2023. gada kopsapulces sarunām atnākuši jautājumi, kas ir pēpastu sūtīt, un jautājumi arī no anketām, tās no vairākām vietām, un tad būs tādas atbildes uz jautājumiem. Ja jums ir kādi jautājumi, tad jūs varat arī viņus rakstīt čatā. Ja mums pietiks laiks, tad mēs atbildēsim. Ja nepietiks laiks, tad iespējams, ka to savāks uz kādu nākošo reizi, un šodien droši vien, ka būs vēl viens zooms par šīm tēmām, un tad jau nākamajā gadā mēs atbildēsim. Tā, ieraksts mums ir. Tātad man sauc Agnes Grauduls, es esmu permakultūras biedrības biedrs un valdes loceklis. Es šodien atbildēšu uz jautājumiem un veikšu daļu no stāstījumu. Un otrs dalībnieks, kurš būs stāstītājs un atbildētājs, ir Māris Narvils. Varbūt Māris stādies lūdzu priekšā. Jā, labvakar visiem. Latvijas permakultūras biedrības biedrs, valdes loceklis. Savā saimniecībā Grāmatu sēdienas dārzā praktizēju meža dārza veidošanas metodas dažādās tehnikās. Veidoju aizsargu stādījumus. Ir tāda augu kolekcija, kurā mēģina saprast piemērotību mūsu Latvijas apstākļiem, dažādi ne tikai mūsu latumgrādos augoši auga, bet arī plašākā areālā visi, kā viens ir, lielākā daļa auga ir ar tiešu izmantošanas iespēju. Tā, tad nedaudz pāris vārdus vēl, ar ko es nodarbojos. Tad viena liela daļa no darbojos savā mežā vadakstē. Tāds ir dabas daudzveidības mežs, kur ir augs dažādas koku sugas. Ļoti daudz dažādi ēdami augu, un pamatā fokus ir uz valriekstiem un uz ēdamajiem kasteņiem. Un kādā veidā arī dažādās bijušajās iegļu monokultūrās un baltaukšņu audzēs integrēt dažādas labu koku sugas. Lai kā meža īpašnieks, tad varētu arī būt droši pret dažādiem vidas riskiem. Un pareizēm vēl kāds cilvēks mēdz konsultēt par meža apsaimniekošanu, sugu izvēli, fokusēt uz ilgspējīgu meža saimniecību un meža apsaimniekošanu pēc izlašas ciršu principa. Un mežā arī vienlaicīgi respektējot gan saimnieciskās, gan vidas intereses. Ja kādam vairāk interesē par mani un par Māri palasīt, tad ir tātad labs apakškursē ir mūsu mājas labs, kas ir manējā ir mešsunvide.lv. Mani projekti, ar ko es strādāju, ir aprakstīti angliskajā sadaļā. Un Mārim ir Facebook lapa facebook.com/ēdamo augu dārs.
Tur abos var atrast kontakts ar mums, un, ja jums ir kādi privāti jautājumi, tad droši rakstiet, dodiet ziņu. Un, ja jums ir jautājumi par biedrību, tad permakultūra.lv, tur ir uzrakstīts, kas mēs esam, ko mēs darām. Ja šeit piedalās kāds, kas nav biedrības biedrs, tad laipni lūgti iestāties biedrībā un pievienoties mūsu kopienai, biedrības kopienai. Mums ir biedrība apmēram kādu 200 biedru Latvijā. Māris, domāju, ka mēs varam sākt. Jā, droši. Sākam. Sākam. Tā. Tā. Nu jā, tātad te ir vēl par mūsu informācijas kanāliem, kas ir te ir viens cilvēks uzrakstīja, paldies par jūsu video stāstiem YouTube, un tad šobrīd YouTube ir divi kanāli, kur mēs esam. Viens ir Latvijas permakultūras biedrības YouTube kanāls, kur ir permakultūras biedrības video un arī Zoom ieraksti, un otrs ir arī manējais kanāls, kur es stāstu vairāk par pieredzi savā mežā, ko es daru un kā daru, un nedaudz arī par klientu mežiem. Paldies, ka jūs novērtējiet. Tad vēl ir par biedrības aktualitātēm. Mēs šogad uzsākam kopīgu projektu ar partneru organizācijas Viedrijā, kas ir līdzvērtīga kā partners. Viņš saucās Agroforestry Sweden, viņi ir vairāk organizācija fokusēta uz agro mežsaimniecības Viedrijā. Un mums ir kopīgs agro mežsaimniecības projekts, kas ietver zināšanu apmaiņu starp valstīm un izveidot demonstrāciju tīklu gan Latvijā, gan Zviedrijā, parādot katras valstu labākās prakses un izglītojot gan speciālistus, kuri var tās prakses aprakstīt, izstāstīt, gan ar tos prakšu saimniecību īpašniekus izglītot, lai viņi varētu pēc tam cilvēkiem nodot savas zināšanas, ko viņi ir iemācījušies veidot tās savas saimniecības. Ja kādam ir interesi par šo projektu, tad viņi var kontaktēties ar mani, Agni Grauduli, Māri Narvilu. Mēs abi esam tajā projektā iekšā. Tātad šodien tāds tēma, viena no tēmām ir definīcija, kas te beigās ir tas meža dārs. Cilvēki uzdod jautājumus, un tad viens tāds ļoti izsakošs, bet ļoti plašs ir multifunkcionāla auga daudzgadīgas polikultūras. Tas ir tūkojums no angļu valodas, kas būtībā ir izsaka to meža dārza būtību. Un tādā terminoloģijā var nedaudz apmaldīties. Eksistē tāds woodland garden, kas ir garden in the forest, tas ir skrājmeža dārs vai dārs, kas ir mežā. Un meža dārs ir dārskopība kā mežs. Un tad būtībā te tāds, nu, kalambūrs no tā viss sanāk, un ļoti daudz, kas ir katra cilvēka paša interpretācijā, kas ir meža dārs, bet pēc būtības tas ir lakstaugu un kokaugu apvienojums vienā stādījumā ar mērķi gan iegūt ēdienu, gan veicināt bioloģisko daudzveidību un arī, protams, smukumu un lietas. Daudz ir jautā, kas tur pa skaņām, kādam mikrofons nav izslēgts. Ar ko sākt? Un būtībā sākot veidot meža dārzu, vajadzētu saprast tos pamatu ekosistēmu arhetipus, kas vispār eksistē mūsu klimatā. Un tad veidojot jebkuru stādījumu, būtībā mums jāsaprot, ka dabā ir prototips, un mēs varam nokopēt to vismaz to struktūru, un augs mēs varam paši izvēlēties. Tās pamat struktūras vai tie arhetipi ir mežs, kas angliski saucās forest. Tad otrs arhetips ir
Tāds latviskojums varētu būt skraimešs, kas angļuiski saucās woodland. Tas ir mežs, kurš nav ar pilnu vainagu pārklājumu. Tur ir starp koku vainagiem, kas ir būtībā Eiropas vēsturiskā ainava pēc un pirms ledus laikmeta, kāda ir bijusi, kad Eiropa nav bijusi slēgta vainagu mežs, bet viņš ir bijis atvērta vainagu tipa. Mežs woodland, kas spēja sevī saglabāt ļoti plašu zālaugu, lakstaugu un koku krūmu, slugu daudzumu. Tad ir zālāji, kas latviešu ekvivalentā droši vien ir gan pļavas, gan laucis. Lauce ir pļava mežā. Un viena tāda starpstadija starp visām šām trijām ir malas vai pārejas. Es nezinu, kā viņš pareizi saucās latviski, angliski, viņš ir edges. Un tas nozīmē, tad mums ir pļava un mums ir mežs. Pat tur ir pārējais zona starp viņu, vai ir pļava un koks, un tad tur ir pārējais zona ar kādiem krūmiem. Un tas ir viens no visbagātākām ekosistēmas daļām, tās pārējais joslas, par tā mēs vēl vēlāk runāsim. Un būtībā šitās te četras, tad jūs varat izmantot arī par paraugiem, tad jūs kaut kādu sistēmu domājiet, saprotiet, ok, dabā tas ir, un tad mēs ejam, skatāmies, kādā veidā viss tas strādā. Un, ko es uzreiz varu pateikt, ka būtībā viss ekosistēmas ir kārtainas, pat aizejot uz parastāko pļauku, ko jums šķiet, ka tā zāle aug tur kaut kādu pusmetru augstumā, viss ir vienādi, nē, kad jūs sākat pētīt, tur ir kaut kādu divos vai trijos slāņos dažādi zālaugi. Un tas arī to veido to struktūru. Tāds ļoti sensitīvs jautājums par invazīvām sugām cilvēkiem parādās. Un tad jautājums, kas ir invazīvs augs? Tur ir daudz un dažādas definīcijas. Un ja es paskatos tā tīri no lietotāju viedokļa, kas, teiksim, manos laukos šur tur notiek un vēl kaut kur, tad divas invazīvākās sugas manā pasaulē ir podagras gārs un slotiņa ciesa. Tad būtībā ir spējīgs aizņemt visu pļavas ekosistēmu ekoloģiskās pēcniecības stadijā, kad ir beigusies kaut kad lauksaimniecība vai pļavas saimniekošana. Šīs divas sugas aizņem pilnīgi visu, un tā ir nākošā stadija pirms koka iaugšanās, un reāli šīs divas zāles arī kavē tur iejaukties koka augu veģetācijai. Un tad ir jautājums, vai šīs ir invazīvas sugas vai nē. Tas ir viss atkarīgs no interpretācijas, un ir jāsaprot, ka šādas invazīvos sugu vai vien ekoloģiski vienveidīgu sugu veidošanās var notikt tikai tad, ja dotajā teritorijā ir pilnīgi vienādi mitruma gaismas un tādi klimatiskie mikroklimata apstākļi visā teritorijā. Tas ir klasiski, mums ir kāds līdzenis lauks, un tad visur ir plus mīnus, viņš ir trenēts, melorēts, līdzināts, certs un viss, kas tur vien ir bijis. Un līdz ar to, tad tie augsmes apstākļi ir vienādi, un tad tur ir spēja izveidoties dažādas sugas. Līdz ko jūs izveidojat dažādas mikroklimatas, iestādiet kokus, ieliekiet akmeņus, uzberiet zemeskaudu, izrociet dīķi, parādās ēnas gaismas zonas, veidojās dažādi mikroklimati, un tad tā augu daudzveidība pat pa sevi nomainās, pat jums neko nedarot, vienkārši pārstumjot zemi un iestādot pāris kokus. Un ja jūs to dariet mērtiecīgi, tad jūs jau variet katrai zonai atlasīt piemērotāsos augus. Un manā pasaulē definīcija invazīvs vai neinvazīvs augs ir tāds, ja es to augu iestādu, viņš stāv savā vietā, viņš aug savā izmērā, viņš neplešās uz āru, un netaisās pārņemt blakus teritorijas, un viņš arī neizzūd. Tad tu esi viņam atradis perfektu vietu, augs ir, neviens viņam nenāk virsū, un viņš nevienam nenāk virsū.
Tas ir ideālā situācija, kas ir, nu, izklausās viegli, bet reizē viņi grūti sasniedzami, un to var pa lielam saprast, novērojot augu, kur viņš aug dabiskā vai puslīdz dabiskā vidē, un saprast viņam gaismas un mitruma izplatību, un tad to sugu invazivitāti vai neinvazivitāti tādā veidā var regulēt. Bija ļoti daudz biedrības kopsapulces, agromežsaimniecības grupas diskusijās, bija ļoti daudz diskusijas par vēlauzējiem, jo vēsturiski Latvijā ir bijusi mozaika veida ainava ar ļoti daudz kokaudzēm, koku grupām. Šobrīd tā ainava vairāk sāk līdzināties stepei, kur ir milzīgas lauksaimniecības platības, kur nav neviena koka. Notiek putekļu vētras pavasaros, kad ir uzārta zeme un viss ir savs, tur lido putekļi pa gaisu, kas nav gluži tie klimatiskie apstākļi, kas ir šajā vietā, kur mēs tā kā dzīvojam, jo būtībā tās stepes zonas ir kaut kādas tur kādu 1000 kilometrus uz dienvidu austrumiem no mums. Un tad būtībā tas risinājums ir tāds, ka ja nav vēja, tad ir jāstāda kaut kāds vējlauzēji rindas, jo vējam bez tām putekļu dzīšanas ir vēl nozīme tāda, ka viņš ar aizdzenu nost mitrumu, aplauž kokus, ir sevišķi, ja tie ir koku, ko rābo bumbi ar riekskoku ar ražu, tad tos tur lauž nost plosas siltumnīcas un visu pārējo. Un jā, tas mikroklimats tur kļūst vietā nedraudzīgs, un iestādot to koku, tai ir tāda attēls no vienas amerikāņu lapas, kad var redzēt, kad kaut kāds tur vēlauzējs spēja apmēram kaut kādu efektu atstāt plus mīnus, ja viņš ir 10 metrus augsts, tad viņš kaut kāds tur 100 metrus attālumā, tur plus mīnus to vēju spēja piebremzēt. Un tātad tie jautājumi par vēlauzēju veidošanu ir tāds, ka viņš ir noteikti vajadzīgs vairāk pakāpju vēlauzējs, kurš nav biesis. Tādā ziņā, ka viņš ir vienā slānī kā egļu rinda, bet viņš ir vairāk tā kā bišķiņ izretots, lai viņš to vēju gan sieta efekts būtu, ka viņš laist bišķiņ cauri un gan viņam iet pāri. Un vēlauzēji var apvienot arī ar koksnes audzēšanu, stādot ātrāk augošās koku sugas vienlaicīgi ar lēnāk augošām un pēc tam pakāpeniski tur veicot ciršanu, tad samazināt to koku sugu skaitu, teiksim, klasisks. Tātad piemērs, kā izveidot visātrāk augošo vēlauzēju, ir iestādīt kādu hibrīdo kārklu. Viņi izauga kaut kādu maši 2 metru gadā un tur ļoti ātri izveidot vēlauzēju. Neaug viņš augstāks par kaut kādiem 6-8 metriem, un tad maši viņš vienkārši sāk nopūt un krīt apkārt. Un būtībā viņš ir, ka pirmos gadus ir ļoti ok, tad nākošais ātrāk augošā koku sugu grupa ir hibrīdās papeles, apses un augšņi. Viņi spēja tīri pieklājīgi izmērs sasniegt kaut kādos jau 20 gados, un hibrīdās apses 20 gados un papeles var iegūt jau zaļbaļķi, ko var nodot tars klucī un saņemt naudu. No tā, un tad, kā nākošie lēnāk augošie koki var būt, tad jeb kas tie var būt ozola, eglis, priedes, ābeles atkarībā no tā cilvēka, ko viņš tur vēlās redzēt, un tad tādā veidā to visu var plus mīnus iestādīt tādā vienā joslā, viss tātad kārklus papeles un citus kokus, un tad ar to ar darboties. Agnes vēl var piebilst par augstajiem krūmiem, kad nu, viens ir tas, kad runājot par lazdām un melniem pluškokiem, kas varbūt nu, pie kopšanas, labas kopšanas, arī tie spējīgi pieaugt vienā vegetācijas periodā par
apmēram 2 metriem. Pērs arī nav nemaz tik lēni augošas un konstatējas, ka faktiski nu, 4 gados ir 2,5 metri ir stabili un tas temps tā kā izskatās, ka nu, ir tāda augšu plējoša rīkne. Jo tie augstie krūmi ir nepieciešami, lai būtu nu, tad kokiem, lai būtu šīs pakāpeniskā vēja pacelšana augšā, ja, tad tie krūmi ir nepieciešami, ko mums tāda šais priekšējās rindās, un tad nāk koku rindas, kas to paceļ to vēja plūsmu, gan laižot cauri, gan ceļot pār šo gaisa plūsmu. Nu jā, jo tie krūmi var kaut kādās vēlākās stadijās, kad ir palikuši lielie koki, būt kā apakšējais stādījums, tur ir gan irbenes, lazdas, plūškoki, un no tiem var arī novākt ražu, tur gaismas viņiem pilnībā pietiek. Vilkābels un vēl kaut kas, kas aug, kas var aug kā otrā stāva augi. Tā. Bija jautājums par grāvi apstādīšanu. Ko darīt? Šī bilde ir no Itālijas, no agromežsaimniecības sistēmas, kur plus mīnus pa lielām tas ir vietām izdarīts, tie grāvi ir apstādīti. Kā ar domu neidot bioloģisko daudzveidību, gan arī, lai tas zemes īpašnieks tur varētu ievākt ražu. Tātad tie lielākie koki tur ir ozoli, tur ir pat tas ir parastais ozols, un tad ir lazdas kārk un visdažādākie krūmi, un tas ir gan biomasas ieguvēji, gan koksnei, un tad to jo tā grāva funkcija ir novadīt ūdeni, parastos grāvis rokādās zemākās vietās, un tur ir laba ūdens pietecē no lauka, tur noskalojās pirmie barības ūdeņi no virspuses, un tas darbojās kā buferjosla, pirm tas nokļūs grāvī un aiztek kaut kur projām, tas koks var to uzņemt, un tie koki aug labi, un tad tas zemes īpašnieks tur var vienkārši kaut lai iegūt malku biomasu, un tā jebko. Latvijas apstākļos ideāls koks ir melnāksnes. Melnāksnes var stādīt arī slapjumā grāvi malās. Un melnāksnes pēc nozāģiešanas ļoti labi atalga no atvasēm. Viņš ir reāli tāds mūžīgais koks. Viņš nedzēna sakņa atvases tā kā baltāksnes. Un līdz ar to tas ir ļoti tāds ideāls risinājums. Ir vienmēr jāsaprot, ka tam grāvim ir funkcija novadīt ūdeni. Tad ir jāizvērtē viņu apstādīšana, kā jūs stādiet, lai tie koki kā ūdenī, bet no tā dabas viedokļa ir labāk, ka tas grāvs nav taisnis, bet nedaudz pat līkumot, tad tur var savākt vairāk ūdeni, ir lielāka bioloģiskā daudzveidība un tie līkumojošie grāvi, lai cik tas dīvaini nebūtu patiesībā mazāk aizsērē nekā taisnie grāvi. Jā. Tas ir par to grāvi apstādīšanu, un droši vien, ka nevajadzētu apstādīt tās vietas, kur nāk ārā dreni caurulis. Tā, bija cilvēkam jautājums, ar ko sākt, ja ir 12 hektāru zemes izmantot rapšu laukam, griba laiku pārņemt un ierīkot meža dārzu. Tad ar ko ir jāsāk? Šeit ir nobildēta samērā klasiska bilde. Šeit ir pa vidu ir bijusi mitraini, kas ir šobrīd gandrīz netekošs grāvs. Un apkārt ir tāda zem, ko parasti traktors izmuļā. Kādos lielās ekrānos jūs iespējams bildē redzēt tur slīpumu, kur tas lēnām tas zemes slīpums nāk no kreisās un labās puses un uz vidu. Un tas nozīmē, ka uz to grāvi nepārtraukt lēni ūdens notec. Un ar ko sākt ir būtībā apzināt īpašumā šitās te slapjās vietas un saprast, kādā kurās virzienos un kā tā ūdens. Un būtībā šeit arī tāda no lauksaimniecības viedokļa vajadzētu jau uzreiz buferjoslēm, lai šitas te ūdens un barības vielas neaiztecētu kaut kur uz Baltijas jūru un mēs brīnoties, kāpēc ir Baltijas jūra aizaug un viss izmirst pa ceļam vai zūda peldvietas un tā tālāk. Un tad kaut kādu 5 metru vai 10 metru buferjoslu, tas ir pirmais, ko tur var iestādīt.
vienkāršās, kā sugi ir melnāksnes, to man šķiet neēd mežā gandrīz neviens, un pat bebrs īpaši viņi tā kā negrauž. Un tas ir tātad, ar ko sākt, ir viennozīmīgi saprast, kur un kā tek ūdens, un sākt ar ūdens apsaimniekošanu. Un jautājuma otra daļa ir, kā atindēt zemi pēc tās ķīmijas lietošanas. Droši vien, ka tur ir, ja tur ir viss ir slikti, tad ir jāstāda koki, un ir kaut kādā brīdī tad arī parādās kādas mikorīzes sēnes, un tas ne viss mikorīzes sēnes ražo augļu ķermeņus, bet tur zemē ir koki, tas nozīmē, ka būs sēnes, un sēnes ir ļoti labas, kas spēj visādas sliktās vielas pārstrādāt. Tur noteikti kāds, kas labāk pārzina mikoloģiju, to tēmu varētu daudz labāk par mani izstāstīt. Tā. Jā, tad es vēl mazliet papildināšu, uzliec apakaļ par to, ka šeit būtu svarīgi saprast arī, vai tā platība ir melorēta vai nav melorēta. Tas ir diezgan būtisks jautājums, tad, jo skaidrs, ka nu, šo ūdens noteic ir jāietekmē, lai ūdens pēc iespējas ilgāku laiku aizkavētos platībā, jā, tad apgrūtināt šo ūdens noteic, jo tas ir veids, kā ūdenim likt strādāt šajā teritorijā, bet tad paralēli ir jānoskaidro, kādas ir, kas ir ar augstu, tad vai augstu apakškārti noslablīvēt, tad vai vajadzētu nu, tad tehnikas iespējas izmantot, tad, ja tas tā ir, tad lai saknes spētu pilnvērtīgi funkcionēt, ja kuram augam prasītos šo sablīvēto slāni likvidēt ar vienlaicīgu mikroorganismu iestrādi, un tad pēc tam, un veikt to pa augstumu līnijām, lai arī šie kritums nav liels, tomēr to būtu vērts darīt, tad veikt šo te uzmērīšanu, lai to precīzāk varētu izdarīt, un tas uzreiz liks strādāt, nu, teiksim, teikt, palēnināt šī te noteic, un tad arī tas ūdens tik ātri nenonāks tajā grāvī, kas ir tāda, nu, tieši veida noteic, tad papildus tam sakārtot, nu, un pēc tam ir, tad ir, pat cik viņš ir ilgi bijis eksploatācija intensīvā lauksaimniecībā, noteikti ir šī te platības ielabošana, bagātināšana ar slāpekli, tad, nu, rīkojoties pēc dažādām stratēģijām, viens ir tauriņu zieži, otrs ir izmantot kokus vai krūmus, kas ir slāpekli saistoši. Viens no labiem risinājumiem ir, kas varbūt tikt izmantots arī ir, kas ļauta, ka to nu, risināt gan finansiālo jautājumu, gan pēc tam, nu, ja vajadzīgs izņemt, ir smilšēkši, kas stādīti šķirnes, kas nedod šīs te atvas, var nodrošināt to, ka vienlaicīgi tas lauks tiek ielabots un ir nauda, ar ko nu, nodrošināt tālākās darbības, kad var sākt stādīt attiecīgi kokus, krūmus un veidot. Jā. Nu, tāds varētu būt tas process. Paldies. Tātad jautājums, cik ēdamie kastaņi būtu jāiestāda, lai iegūtu ražu? Es esmu dzīvē sastapies ar kastaņiem, kur viens pats kastanis spēj dot ražu. Un es esmu sastapies ar kastaņu grupām, kur ir kastaņi, kur nekad neražo. Un būtībā tas, ko es esmu sapratis, kad kastaņiem starp kokiem mēdz atšķirties ziedēšanas laiki, viņiem ir atsevišķi vīrišķie un sievišķie ziedi. Ziedi viņi pēc jāņiem aputeksnē viņus vējuši. Kastaņu ziedi var apsaut pavasaras salnās, bet nu, tie paši ziedpumpuri ir stipras salnas. Bet būtībā kastaņu ragas vairāk vai mazāk ir katru gadu. Un tāds novērojums kastaņu grupās, es teiktu tā, kad ir jābūt kādiem pieciem kokiem, tad var daudz maz droši notrāpīt, ka kāds no viņiem noteikti ražos. Jo ir tas, ka sievišķie un vīrišķie ziedi nezied vienā laikā. Ir daudz kastaņu šķirnes jau, kur ir ļoti maz vīrišķo ziedu,
Tad tur ir jāstāda apteksnētāja koka vai jāpotē vainago, bet tā kā Latvijas gadījumā noteikti lielākā daļa ir ar darīšanu sēklaudžiem, tad ir iestādam 3-5 kokus audzējam, un tad nu, pēc kāda laika viņi tur pat daudz, tur kādu var pamēģināt nozāģēt nost vai kaut ko tam līdzīgi izdarīt. Jārēķinās, ka viņi izaug pa lieliem pirmā izmēra kokiem, tad bildē pa labi ir ēdamais kastanis Zviedrijas mežā. Jūsu domas par kastaņu un malrieku spēju dot augļus pieaugušā mežā? Vai tie vispār pamežā var normāli izaugt? Atbildot par valriekstiem, es varu teikt, ka viņi pieaugušā mežā, ja tas nav valriekst mežs, tad visreālāk viņi neražos, vai raža būs ļoti maza. Par kastaņiem varētu būt kaut kas ļoti līdzīgs, bet kastaniem tas vainags ir bišķiņ savādāk. Kastans ir spējīgs augt tomēr vairāk uz augšu. Un valrieks tomēr nedaudz zamāks koks, ja kastans var mierīgi būt kā pirmā lieluma koks, tad valrieks parasti tik augstu neizaug. Bet, ja mēs veicam kādas pakāpenes darbības, tad šeit ir bildēs, redzam, bildē pa labi, tur, kur pie cēluma ir iesēti valrieks, ko es iesējis egļu monokultūrā, kur man pamazām izgrauz tās egles grauž nost, un taisa pie cēlumiem piesēja valrieks, un tad tas daļējais noēnojums pagaidām viņiem netraucē, viņi var augt uz augšu, un iespējams, ka viņi nākotnē izaugs kā smuki slaidi koki, un tad, kad tās egles nebūs, man jau būs valrieks. Tad es tur veicu pakāpenisku sugu nomaiņu. Un otrs ir ēdamais kastanis, kurš ir arī iestādīts tādā meža laucītē mazā, kur pamazam aizaug. Un šagad trešo gadu viņš tur ilgās pilnīgi labi. Un būtībā jārēķinās, lai ap šie koki dot augļus, tad tomēr viņiem vajag gaismu, viņiem jābūt ir kā pirmā izmēra kokiem. Pamežā viņi kaut kādu laiku spēja augt. Uz to jautājumu, cik ilgi viņi spēja augt, es nespēju atbildēt, bet 3 gadus noteikti pēc maniem novērojumiem. Droši vien, kad arī ilgāk. Bija jautājums, ko darīt ar apaugumu, šķeldot vai viņu nešķeldot. Ir jāsaprot, ka apaugums ir ļoti bieži nākotnes mešs, un tā apauguma dinamika tev vienā klienta īpašumā ir apmēram tāda, ka 1995. Gadā tur nebija nekas. 2010. Gadā parādījās kādi pirmie koki, un 2022. Gadā jau ir uzaudzis normāls mežs. Un būtībā tas ir tā kā mežs pa velti, un tad es dzīvē pa laikam tos apaugums apsekojis, un būtībā ir tā, ka ļoti bieži var apaugumu atrast pietiekošu skaitu normālu nākotnes koku. Un ir jāsaprot, ja kāds jums viņus to apaugumu nopirkt šķeldē, tad viņiem interesē kubikmetri šķeldes un nevis tās tavas intereses atstāt labākos kokus. Un tad nu, tā apauguma novākšana būtībā ir nu, ļoti jāpārdomā, vai jums tas vispār ir vajadzīgs. Drīzāk veikt punktveida kopšanu ar trimeru izkopt ar tiem nākotnes kokiem, jo jau uz hektāru ir apmēram ap 1000 koku, kas ir attālums plus mīnus kaut kā 10 uz 10 metri, jā. Tas ir pilnīgi pietiek, tur, nē, tas ir mazāk pat vajadzīgs attālums, lai būtu izaugt pilnvērtīgi mežaudzi, jo parasti tas kaut kāda pirmā ciršana ir vajadzīga plus mīnus 1000 kokiem uz hektāru 40 gadu vecumā. Un, jā, tur ir arī manā YouTube kanālā ir video uzfilmēts par apaugumu. Tur ir viena konkrēta piemēra izstāstīts, kas tam apaugumā slēpjās. Ja ir vajadzīgs, to link es varu vēlāk ierakstīt čatā. Tālāk ir jautājums meža zvēru bojājumu novēršana kokiem ar permakultūras metodēm.
Ceļa bildēs centos salikt tās metodes, ko es zinu un kuras varētu darboties. Tad viena metode pa kreisi bildē ir egle. Egļu zari ļoti lieliski darbojās. Viņi dzīvniekiem viņi nepatīk, viņi durās degunos. Viņi grib apgraust kādas ābelītes. Es viņus lietoju arī pie stādu pierakumiem, jo tur tās kujas arī nepārāk patīk peļveidīgiem grauzējiem, kas tur mēs tos koci viņus apgraust, ka viņi ir pierakumā vienkārši saliek tos zars uz zemes. Nu, egles zars var parasti ļoti viegli iegūt, jo rudens vētrās tās egles sagāž, un tad vienkārši nu, savākt tos zars un aizvest tur, kur viņus vajag. Otra metode Latvijas bildes centrā ir Latvijas Melngalvju aita. Es tā domāju, tā šķirne, bet nu var jebkur citu aitu vilnu paņemt, aplikt uz kociņiem. Tas vismaz meža apstākļos ļoti labi darbojās uz meža zvēriem, kad vismaz tās vienkāršākās sugas kā eglis un kaut ko viņi pa lielām pārstāja graust, ja tur saliks vilna. Ir jārēķinās, ka tā vilna nedarbojās visu ziemu, viņam ir kaut kādi divi mēneši iespējami, tad tur lietas viņi izskalo, bet, nu, jebkurā gadījumā tas ir, nu, ļoti vienkārši izsinājums salikt pa kušķim vilnu, un tad jūs tos kociņus pasargāsiet, protams, ja tur būs garduma kā ābels, tad, nu, ar vilnu jūs tur galā netiksiet, bet, jā, tad bildē pa vidu tās zilās ogas ir kādas no kazenēm. Stādot augus kazeņu biezokņos ir ļoti laba dabiska aizsardzība, un tur viņas parasti neapgrauž. Tas nozīmē, ja kaut kur stādiet mežā, tad var kaut kādu to, tur, kur tās staipīgās kazeņas, kas nevienam nepatīk, viņas var būt ļoti labs aizsargs, lai pie kociņiem neviens nepiekļūtu. Tas pats apakšā tās sarkanās ogas, tā ir kāda no vilkābelēm, tad vilkābeļu stādījumi kaut kur ap kociņiem, ar zeloņiem, arī tiem meža zvēriem īpaši nepatīk, un tas ir tāds ļoti vienkārši metodi, kā izdarīt. Un tas bildē, tas četrkājienais pelēkais dzīvnieks ir pelēkais vilks, un tas ir samērā labs meža aizsargs, ja mežā ir vilki, tad tiem meža zvēri neuzturās ilgstoši vienā vietā, viņi ir spiest visu laiku kustēties, un tas nozīmē, ka bojājumi vismaz mežam būs daudz mazāk, jo tie zvēri visu laiku būs pārvietosies. Un, nu, jā, varbūt Māriem ir kaut kas vēl piebilst. Jā, nu var izmantot vēl citas ērkšķēnās kultūras, kā suņirozes, mežrozītes, jā, kuram viss, nu, tās, viss, kam ir dzelkšņi šajā gadījumā, ir noderīgi. Ir arī viena tādā, nu, ilgtermiņa metoda, kad izmanto egles, kad, nu, ja tiešām ir tāda, kad ļoti augstā intensitāte, tad ir laicīgi jāveido no egļu stādījumiem. To saukto principu, kad veido tādu tā kā egļu dzīvo valni, kad izmanto šo aizciršanas metodu, kad noliec to egli, ka viņi sasniegus kādu 3-3,5 metrus vai 4 augstumu, bet pilnībā nenocēto, tad viņi šī atvas, tad to pēc tam sasniedzot attiecīgo garumu aizcēt, un beigās tad pēdējā egli var augt jau, nu, tā teikt, patstāvīgi, un te iznāk tā, kad iznāk tāds, nu, vismaz 5 metrīgs dzīvo egļu valns, kuram, nu, tad faktiski neviens dzīvnieks nekad mūžā cauri netiks, bet, nu, ar to jārēķinās, ka tas ir laika ziņā, tas ir salīdzinājums un šī ilgs process, bet, ja ir, nu, kaut kur meža īpašums, kur ir, nu, īpašums, kur ir riņķī meži, nu, iespējams, ka tas varbūt ir vērts pa to veidot paralēli, nu, aizsargāties ar ātrāk augošām sugām un citiem paņēmieniem. Paldies. Tālāk ir jautājumi, kas ir vairāk jautājumi vienā slaidā sagrupēti. Tātad vai ups, malas, krūmājas un teritorija, kur pavasaros aplūst, derēs kā meža dārza sastāvdaļa? Ko tur varētu stādīt? Jā,
noteikti, ka derēs kā meža dārza sastāvdaļa. Tur ir jāsaprot, ka tur tā aplūstošai teritorijai ir jābūt virsū ilgadīgiem stādījumiem, tajam kam, ka, kur nav vajadzīga rudenī, pavasarī augsnes uzrakšana. Tur var noteikti spēlēties ar reliefu, var izveidot kādas bedres, kur satek ūdens un stāv ilgāk viņš. Un stādīt tur var daudz koku stūks, kurus patieši aplūšana un interesanti arī var, teiksim, melno valriekstu stādīt palienēs, jo melnā valrieksta stumbri ir pilnīgi adaptēti ledus kustībai, kā izrādās, un viņi dabiskā Ziemeļamerikā aug upju palienās. Varbūt ne tik slapjos apstākļos kā Latvijas melnalksnis, bet ir pilnīgi mierīgi ēdamo koku sugu, kur visu to aplūšanu un ledu pacieš. Un to ir jārēķinās, kad palienēs ir ledus, un viņš tur bišķiņ skrāpē visu. Bet tā ir kā visauglīgākā vieta, kur visu laiku savācās barības vielas, un tad iespējams, kad jums ir iespēja salikt kādus čēršļus, kas savāktu kaut kādus žagarus un kaut ko tādu, kas tek pa upi, un tad no tiem izveidot pēc tam kaudzes, kuras dabiski kompostējās, un pēc tam uz viņām var kaut ko stādīt un kaut kā tā veidā to izmantot. Tas ar kā bioloģiskās daudzveidības pudurīšs darbojās. Vai plānojat apmācību izbraucienu seminārus uz Latgali? Ja jā, tad kad labprāt apmeklēt šādu apmācību dabā? Plāni šobrīd par praktiskām apmācībām nav, bet ir doma, ka nākošā 2024. gadā varētu būt kāda agromežsaimniecības un meža dārza meistarklase. Mēs ar Māri neesam vēl par to jautājumu izlēmuši, ja būs interesi, tad mēs varbūt domāsim ātrāk, bet formāts varētu būt viens dienas pasākums ar praktisku darbošanos lauka apstākļos. Vēl pie pirmā es gribētu piebilst, ka patiesībā tās aplūstošās teritorijas ir ideāls priekš melnā plūškoka audzēšanas, jo tas ir patiesībā dabiski viena no labākām vietām, kur melnām plūškokam augt, jo viņam tieši tāda apstākļa ir patiesībā vislabākie. Un tā kā to ļoti veiksmīgi stādīt, un plūškoks būs laimīgs šajos apstākļos. Paldies. Tā, Māri, po otro jautājumu es arī atbildēju. Vai tā nav ko piebilst pie tā? O jā, nu tas ir, tā ir plānošana, un tas ir, jā, pie tā ir jāstrādā. Tā, tālāk jautājums. Pareizā rīcība vien hektāra egļu mežā, vecākās 80 gadu vecas, ko 2019. gadā skārim izgrauž uzbrukums. Ir nokaltušie, kritušie koki. Šopavasar apsakoja mežzīnes, lika vērot, zāģēt nedrīkstēja. Šovasar svaigi bojāt koku nebija. Tur ir, man ir situācija ļoti līdzīga, man ir apmēram ar tikpat garš vecs egļu mežs, un es būtībā es sapratu to, kad mizgrauzes ir patiesībā drīzāk man iespēja, nevis problēma, jo tā man iespēja jau laiks veikt sugu nomaiņu ar vietu. Manā gadījumā tas ir platlapju mežs, kurš ir kādreiz bijis, un es tur stādu apakaļ lēnā platlapju kokus, tenīs vietās, ko mizgrauz, tur nograuž. Tie koki, kaltušie, kritušie, viņus var gan atstāt mežā, gan izvākt. Būtībā, ja tā egle nesen nokaltus, tad un viņai vairāk nav mizi, tad viņi ir pilnībā izmantojami būvniecībā. Vienīgi tas, kad neviens tādu koku negrib pirkt, jo viņam nav mizi, bet tehniskās kvalitātes īpašības viņam ir pilnīgi atbilstošas kā konstrukcijas kokam. Un tā nav problēma, viņš ir pat normāli izkalts, un ka vajag kaut ko uzbūvēt vai zaļmateriāliem, viņš pilnīgi dar.
Un par tiem bojājumiem jāskatās, ka tā egle var patiesībā būt izgraužta bojā un to zaļās skujas saglabāt ļoti ilgi. Manā mežā vēl šobrīd stāv egles ar pilnīgi zaļām skujām, kurām uz zem nav gandrīz neviena kvadrātcentimetra mizas palicis. Putni tur to sāk graust septembra beigās un skujas vēl ir zaļas. Un es esmu pat laimīgs, ka tie putni tur to ir izdarījuši, jo tas nozīmē, ka viņi ir izēduši un izgraužu otro paaudzi, un tā nav nokritusi zemē, un tas tie kāpuri un iekūņojušies, lai nākošu gadu izlaistos kā vabolis, bet viņi ir apēsti, jo tas izgraužu cikls, viņš no sākuma izgraužu kokā, tad viņš iekrīt zemē 5-10 cm dziļumā pārziemo vai pavad nelielu laiku. Un tad iznāk ārā jau kā vabolīti, kur izlido un invadē nākošos kokus. Un ja tā augsne nesasalusi, tad nu, tās būtībā dabisko ienaidnieki ir ļoti maz un ir ļoti īsts brīdis, kad kā to izgrauz var apēst. Un ir jāsaprot, ka tā egle kā komerciāla suga ir aizgājusi jau projām no lielas daļas Eiropas. Tur visi egļu meži ir pa lielam gan Vācijā, Čehijā, daudz, kur ir pabeigušies, viņi vairāk neeksistē, cilvēki stādi, tur vietā citas koku sugas. Austrijā, kur ir daudz kalni, tur ir egli austrieši uzskata, ka viņi var audzēt ne zemāk kā 500 metrus virs jūras līmeņa, kādreiz tur 20 gadus apakaļ tie bija 400 metri virs jūras līmeņa. Un tad egli kaut kur visu laiku iet projām, un mums jāsaprot, ka šeit šajā teritorijā arī nebūs izņēmums, jo te pat blakus Zviedrijā ir milzīgas teritorijas, kur ir izgrauzis, nograuzis gandrīz visu, un nu, tur cilvēki arī uz egli vairāk kā uz komerciālu sugu nepaļaujās. Jā, un atbildot uz šo šautājumu īsumā, vienkārši pieņemiet to, ka iespēja laiks iestādīt kāds vietai piemērotāks koku sugus. Un noteikti ir jāstāda vairākas koku sugus, un tad tas ir normāli, kā tas mežs ir. Jā, un šeit es varu piebilst, ka man nu, līdzīga situācija vēlauzīja, kad izgrauzis riemeties, un tad paties tajās tukšajās vietās nāk sugas, labkoku sugas iekšā, nāk ozols, nāk līksna, nāk arī pluškoks iekšā, nāk pīlādži. Nu, tā kā pati daba rāda arī, ka faktiski no šīm sugām droši var rēķināties, ka tās arī var stādīt, kad, jo arī, nu, kas, ko daba dabiski tā kā piedāvā, tas ir arī, nu, tāds viens no labākiem piedāvājumiem, jā, konkrētai vietai. Yes. Vai ēdamajām kastaņām ir arī kaitēkļi, kastaņu mušas tos bojā, vai bits šo kastaņu ziedus apmeklē? Tā kastaņu muša, kas ir kastaņu tīklkot, kas ir Latvijas zirkastaņām, neatiecās uz ēdamajām kastaņām, jo tās ir pilnīgi dažādas koku sugas. Protams, ēdamām kastaņām ir kaitēkļi tāpatās kā jebkurai koku sugai, gan ābelē, gan plūmē ķirsim vai kāpostam, visiem ir kaitēkļi, kas to grauž. Mūsu labums ir tas, kad mēs esam samērā tālu uz ziemeļiem, un šobrīd Itālijā ir ēdamajiem kastaņiem ir nedaudz problēmas, jo viņi ir koki, kuriem vajag gan siltas vasaras, gan augstas ziemas. Nu, ne ļoti stipri augstas, bet tomēr ziemas. Un Itālijas gadījumā ziemas šobrīd nav, un tad viņiem kastaņiem metās visādas tur kaitas. Un iespējams, ka drīzākā ziemeļa Eiropa varētu būt, ka mūsu vismaz ziemā ir negatīvas temperatūras, kā viens no kastaņa vietām, kur viņas varēs sākt audzēt. Jo mums ir jāsaprot, kad mēs katru gadu braucam apmēram starp 10 un 20 km tuvojamies ekvatoram klimatiski. Un tas nozīmē, ka 50 gados tas klimats Latvijā visreālāk būs tāds, kā šobrīd ir kaut kur dienvidu Polijā vai Slovākijā, piemēram. Un kaitēks gan jau var pie mums kaut kādā brīdī atnāks, bet tas ir nu, vienkārši normāla parādība.
bet kastaņiem nav tādi traki kaitēkļi, kas viņus pilnīgi nonīcinātu. Vai bites šos kastaņu ziedus apmeklē? Nē, kastaņas ir vēja putas augs, kur jau kā iepriekš minēju, viņš zied pēc jāņiem, bet Dienvidu Eiropā ļoti populārs ir kastaņu medus, kas ir lapu izsvīdumu medus, kas ir gan kastaņu mežos tiek ievākts, un tas ir tāds ļoti populārs kastaņu produkts. Tas ir tas pats, tāds pats izsvīdumu medus kā Latvijā, kur sevišķi kaut kādu jūlijā un augustā jau daļa arī Latvijas bišu ievākumu ir reāli tas ir viss izsvīdumu medus. Un tā būtībā tad, nu, kastanis kā lapkoks ir arī kā medus.